Kas ir ļoti svarīgi, mēs esam ieviesuši integrēto dārziņu audzēšanu jau 2006. Gada, un tas, kas visai lauksaimniecībai plus obligāts ar 2014. Gadu, mums dārziņu kopiem Latvijā ir jau šodien. Augļu kopiem arī tiesa. Lūk, tā kā mūsu dārziņi ir ļoti labi un kvalitātīgi, patiešām. Un ja jūs man prasīsiet, kas ir tā integrēta audzēšana, nu tā ir tāda pareiza dārziņu audzēšana, kad augs saņem gan minerālu mēslus, gan auga aizsardzības līdzekļus, tikai tad, kad tie ir vajadzīgi, tikai tāpēc, ka viņi patiešām ir nepieciešami, un tad tā raža, ko mūsu zemnieki piedāvā jums uz galda vai uz veikala letes, tā ir absolūti tīra no jebkuriem nevajadzīgiem preparātu atliekam un līdzīgam lietam. Mums ir ļoti maz pieejamu augu aizsardzības līdzekļu, tāpēc jau mēs esam spiesti un paši esam gribējuši ar to integrēt augu aizsardzību nodarboties. Ja kaut kur Polija, Spānija, Nīderlandi, Vācija, to augu aizsardzības līdzekļu ir krietni vairāk, bet tā, viņiem arī vajadzības ir krietni vairāk, Itāļiem, Spāņiem, Grieķiem, viņu karstumu, tur tik daudz slimību un kaitekļu, ka viņi nevar bez tā iztikt, bet mūsu patērētājiem galu gala ir jāsamierinās ar to, ka viņš ēd produktu, kas satur pesticīdu atliekas atļautājos līmeņus, jā, tur nav nekas virs minimālas maksimālas atļautas robežas, Bet tomēr kaut kas tur ir zināms kokteilis, no katra padruska būtība, ja gudīgi runājam, tas nav kaitīga veselība, bet mūsu dārziņas tāda kokteila nav.